Šodien ar gaidāmajām pārmaiņām neatliekamās medicīniskās palīdzības dienesta vadītāja Liene Cipule iepazīstināja dienesta darbiniekus Rēzeknē. Pēc viņas teiktā, lēmums samazināt dienesta gada budžetu bija negaidīts, un tāpēc gaidāms vairākas pārmaiņas. Šīs pārmaiņas pārsvarā skar mūsu darbiniekus, viņiem būs jāpamaina attieksme, jākļūst elastīgākiem, iespējams darba vides, kaut kādas pārmaiņas, bet iedzīvotājus nekādā veidā šie lēmumi neskars. Ir atsevišķas vietas, kur mums darbiniekiem tiks samazinātas darba vietas, arī amatvietās atrodas darbinieks, bet visiem tiks piedāvāts darbs dienestā citā līdzvērtīgā amatā. Samazinās neatliekamās medicīniskās palīdzības dienesta brigāžu skaitu naktīs, jeb vairākas diennakts brigādes turpmāk strādās tikai pa dienu. Tas attiecas uz vietām, kur izsaukuma skaits naktīs pašlaik ir zems. Ja būs izsaukumi naktī, tad brauks brigādes no citiem punktiem 15 līdz 30 km attālumā. Papildus tam, personāla darba vieta vairs nebūs viens konkrēts lokalizācijas punkts, bet gan lielāka reģionālā struktūrvienība ar visiem tās punktiem. Vairākās brigādēs turpmāk strādās divi, ne trīs darbinieki. Tas nozīmēs, ka mediķi paši vadīs automašīnu vai arī izsaukumā dosies viens mediķis un šoferis, kas būs īpaši apmācīts šādiem izsaukumiem. Darbs divatā nozīmē arī lielāku atalgojumu par darba stundām, lai tās darba stundas būtu tikpat finansiāli interesants darbiniekiem kā darbs diennakts dežūrās. Un šis ir ļoti svarīgs un būtisks aspekts, jo, protams, maiņas, kad ir nakts maiņas, ir šīs piemaksas, kas darbiniekiem rada labākus samaksas nosacījumus, tāpēc darbs dienā, strādājot divatā, nozīmē arī labāku atlīdzību, un tas arī ir tas motivators, kas darbiniekus motivē šādā veidā strādāt. Galvenokārt budžets nākamajam gadam samazināts, lai rastu papildu naudu drošībai, skaidro veselības ministrs. Kādam būs labāka samaksa, bet arī vairāk pienākumu. Un kā ar drošību dodoties arī pie agresīviem pacientiem? Jautājumi par drošības ir vienmēr izaicinājumi, tāpēc arī tik pieņemt vairākas ministra kabineta noteikumi, kā varētu konkrēti brigāde aizstāvēties, ja, un tur ir, mēs domājam par to. Bet tā arī ir pasaules pieredze. Es neredzu tāds uztraukumu Latvijas iedzīvotāju, jo nevien Latvijas iedzīvotāji neskar šī pārmaiņas būtiski, jo tas ir vairāk skar ANMPD darbības. Pārskatot resursus, likvidēs arī daļu vakanču, ko ilgstoši nav izdevies aizpildīt. Vita Onstrate, Dinija Jemeļjānova, Ivo Žepickis un Tenis Bikovskis, Latvijas televīzija.